Turpmāk ikvienam, kurš vēlēsies rosināt referendumu, jārēķinās ar vairākām būtiskām izmaiņām. Saeimas ārkārtas sēdē šodien pieņemtās likuma izmaiņas paredz, ka turpmāk referendumu ierosināšanai par grozījumiem likumos vai satversmē līdz 2015. Gadam pirmajā parakstu vākšanas kārtā būs nepieciešami 50 tūkstoši, bet pēc šī termiņa 150 tūkstoši parakstu. Pret nepieciešamo parakstu sliekšņa paaugstināšanu iestājās opozīcijas deputāti un arī piketētāji pie parlamenta ēkas. Par atkārtot skatīto likumu vairāk Madara Līcīte. Saeimas deputātus pirms ārkārtas sēdes sagaidīja pikets, kura dalībnieku vidū bija manām bijušie PCTVL politiķi, kuri protestēja pret iecerētajām izmaiņām likumā par referendumu ierosināšanu. Valsts prezidents Andris Bērziņš nodeva minēto likumu pirms mēneša saimai pārstrādāšanai, jo viņa prātājā noteiktais regulējums negarantēja vēlētāju tiesību ievērošanu. Šodien atkārtot caurlūkojot likumu, deputāti nolēma, ka līdz 2015. Gadam referendumu ierosināšanai jau pirmajā kārtā būs nepieciešams savākt 50 tūkstošu parakstu līdzšinējo 10 tūkstošu vietā. Otro kārtu, kā līdz šim organizēs Centrālā vēlēšana komisija, un referendums notiks, ja par iniciatīvu būs parakstījušies vismaz desmitā daļa vēlētāju, bet no 2015. Gada būs vairs tikai viena parakstu vākšanas kārta, kurā iniciatoriem pašiem būs jāsavāc 150 tūkstošu parakstu. Un tiešām mēs domājam par kārtību, kas nodrošinās cilvēkiem vākt parakstus efektīvi. Vairāk debatētāji norādīja, ka nesenais referendums par divvalodību Latvijā ir pierādījums, ka valsts tērē līdzekļus referendumiem, kuriem nav vēlētāju atbalsta. Deputāti saglabāja esošo kārtību parlamenta atsaukšanai. Arī turpmāk ierosinot Saeimas atlaišanu, pirmajā parakstu vākšanas kārtā būs jāsavāc 10 tūkstoši parakstu. Ja nu tiešām ir sabiedrībā ir tāda vēlme un dominējošais viedoklis, ka tas viss ir bijis pilnīgi nepareizi, tad sabiedrībā ir pilna iespēja rosināt Saeimas atlaišanas procedūru, kur nekāda apgrūtināta netiek. Ar pieņemto likumu nemierā ir Saeimas opozīcija, kur uzskata, ka pēc koalīcijas pieņemtajām izmaiņām Latvijā referendumu vairs nenotiks. Mēs neesam gatavi būtiski ierobežot tautas tiesības ietekmēt politiskus procesus un palielināt naudas svaru politikā. Formāli 10% paliek tie paši, bet mēs jau zinām, ka vēl ir detaļas. Un piedāvāta procedūra ir tāda, kas faktiski dara šo 10% pilsoņu gribas izteikšanu par neiespējumu. Nākošais solis, ko mēs varētu darīt, tas ir ķerties klāt satversmes otrajam pantam. Un ierakstīt tur, pieņemsim, kaut ko līdzīgu. Visa vara Latvijā pieder vienotībai vai varbūt pieder juridiskajai komisijai. Ir vēl trešais variants, bet to es skaļu varbūt neteikšu savai, ja tāpat sapratīs. Likumā iekļauts arī regulējums par Eiropas pilsoņu iniciatīvām un aģitācijas kontroli, kas kontrolētu referendumu finansējumu izcelsmi. Valsts prezidenta padomnieks Edgars Pastars norāda, ka Saeima ir ņēmusi vērā valsts prezidenta iebildumus. Valsts prezidenta motivācijas rakstu var ņemt vērā dažādi, kā ir Saeimas debatēs izskanēja. Un šis veids, kāds ir izvēlēts, principā atbild uz tiem dažiem galvenajiem jautājumiem, kas mums bija. Vai aicināt prezidentu vēlreiz neizsludināt likuma grozījumus, opozīcijas soli vēl lemt. Zaļo un Zemnieku savienība par savu lēmumu paziņos pēc tikšanās ar valsts prezidentu nākamnedēļ. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.